Es nezinu, vai es gribu, ka man dzīve tā skatuves liek. Divi ukraiņu un latviešu režisori izveidojuši kopīgu izrādi Ģertrūdes ielas teātrī. Dokumentālu fikciju Es gaidu. Abi iepazinās pirms gada. Režisori no Kīvas teātra Katerina Parfirjeva nonāca Ukrainas kara bēgļu atbalsta centrā Rīgā, kur režisors Roberts Dauburs darbojies kā brīvprātīgais un piedāvājis iespēju aizvest uz teātri bēgļus. Tā abi nonākuši Ģertrūdes ielas teātrī, kur radusies ideja par kopīgu izrādi. Šis stāsts balstīts patiesos notikumos, nedaudz mūsu izkrāšņots. Nevarējām izmantot tikai dokumentālos faktus, pusgadu vācām dažādus materiālus. Izrādē ir apvienot Roberta dzīves pieredze, mana, tiekoties gan ar cilvēkiem šeit, gan agrāk bērnībā, līdz izveidojām vienotu stāstu. Tā nav gluži izrāde par karu, vienkārši tas karš ir tā kā kaut kā, nu, tā viss iniciators. Nu, bet tā tas ir vienkārši stāsts par cilvēkiem. Nu, par to, kā viņi ar to cīnās. Es to nepareizi papīju? Nebūt, nē! Nedzirdu! Nebūt, nē! Pozīcijas stāvus ieņem! Dublē! Dublē! Komandu dublē! Iestudējumā Es gaidu darbojas trīs aktieri. Inga Salsiņas varona dzīvo Liepājā, viņas patēvs, aktieris Jānis Skanis, palicis kara plosītajā Mariupolē, savukārt dēls dienu Latvijas armijā. Viņu atveido Matīs Millers. Vairāku cilvēku pieredzes stāsti savīti vienā, atklājot gan gaidas un bailes, gan drosmi un treniņus, gan tikšanos ar bēgļiem un arī dzem nepatīkamu pieredzi. Kultūras cilvēki dara ļoti daudz. Viņu rokās un spēkos ir aiznests ar dramaturģiju visas tās ārprātīgās sāpes, ko pārdzīvo mana tauta. Runāt par sevi, atgādināt, kliegt, raudāt, jo mēs visi dzīvojam ar līdzpārdzīvojumu un līdzjūtību, uz kā balstās pasaule un cilvēciskās attiecības. Tieši caur kultūru šis līdzpārdzīvojums kļūst iespējams. Man liekas, ka ļoti būtiski tas, ko izrādes laikā saka Inga Salsiņas varona, ka svarīgi ir nepierast. Šī izrāde nerada tādu vienotu leģendu par to, ka viss notiek ārkārtīgi gludi, labi. Tā skatās no Latvijas pozīcijas un skatās arī no šiem reāliem stāstiem, arī pretrunīgiem stāstiem. Labākais ir tas, lieliskākais, kā režisori, īpaši ar jaunā paaudze, joprojām mēģina dokumentēt šo laiku, ko mēs visi piedzīvojam, meklē arī tos teātra līdzekļus un iespējas, kā to var uzskatāmāk, interesantāk un parādīt tā, lai nu, cilvēks tam justu līdzi un sasaistītos ar to. Bet un konkrētās izrādes gadījumā domāju, lielākā veiksme ir Līgas epas scenogrāfija, kas ar minimāliem līdzekļiem tomēr rada ar spēcīgu emocionālu efektu. Izrāde palīdzēs rast atbildes arī uz jautājumiem, kā sadzīvot ar tuvinieku izvēlēm, kā nezaudēt cerību situācijā, kur ietekmēt šķiet neiespējami, un kur smelties spēku, lai turpinātu gaidīt. Aneta Lesīte, Zigur Ceicāns, Latvijas televīzija.